Labrīt, vēlreiz. Labrīt. Ko tad šis vasarīgais siltums nozīmē šajā nedēļā? Vasarīgs siltums, kā un kuram droši vien, bet tad, kad 25 grādi ir, es domāju, pat neraugoties uz to, ka dienas īsas un varbūt vakari nav tik silti kā vasarās, tomēr pēcpusdienā tāda temperatūra septembra otrajai pusē nav pārāk ierasta. Un te es uzreiz gribu parādīt vienu karti, kur mēs redzēsim, kā izskatīsies tā silto gaisa masu ieplūda nedēļas nogalē no dienvidu austrumiem, sākot jau no ceturtdienas. Ceturtdien, piektdien un vēl sestdien turpinās plūst ar diezgan brāzmainu vēju siltās gaisa masas. Ukrainā, Baltkrievijā, Polijā un Lietuvā temperatūra piektdien un sestdien var pat pārsniegt 30 grādu atzīmi. Pie mums siltākā nedēļas diena būs piektdiena, kad temperatūra būs ap 23-27 grādiem, nu varbūt vietām piekrastē vēsāks ap 20 grādiem. Un rekordi tiks pārspēti diezgan iespaidīgi, jo nekad tik vēl rudenī pie mums Latvijā nav bijuši 27 grādi. Un tie datuma karstuma rekordi konkrēti vēsturiski 22. Septembrī nekad Latvijā nav bija siltāks par 21-24 grādiem, šoreiz vietām 27 grādi, tā ka dažās vietās Latvijā tas rekords uzreiz par vairākiem grādiem tiks pārspēts. Bet tā par nedēļas dienām runājot, tātad rīt viens tāds jūtams siltuma periods, jau rīt pēcpusdienā 22-25 grādi daudziet, bet parādīsies arī pa kādam pērkonu negaisam. Tad trešdiena varētu būt vēsākā šīs nedēļas diena, tad vairāk mākoņu, daudziet tāds neliels lietus un temperatūra zem 20 grādiem lielākajā valsts daļā, bet ceturtdien un piektdien tātad saulains, ļoti silts vasarīgs laiks. Sestdien ar negaisiem, siltums pamazām virzīsies projām. Nu, svētdien atkal temperatūra mazliet zemāka, bet vienalga visās dienās tas ir siltāks nekā septembra otrajai pusē būtu normāli. Un naktis, jo īpaši šorīt, piemēram, dažviet Ziemeļvidzemē tikai plus 2, plus 3 grādi, tad turpmāk šonedēļ naktīs nebūs nekur vēsāks par 10 grādiem. Dažviet Kurzemē pat naktis ar 17-18 grādiem, tās tiešām ir vasarīgas naktis. Un kopumā septembris, es ceru, mēs arī apskatīsim te tādus vidējos rādītājus statistiku. Klimatiskā norma mēneša vidēja temperatūrai 12 grādi, augstākais septembris vēsturis 90. Gadu sākumā bija 1,8 grādiem, siltākais tālijā 1934. Gadā ar 15 grādiem. Šogad mēs līdz šim esam ar vidējo temperatūru 15,6 grādi, kas ir krietni siltāks nekā vēsturiskais rekords. Mums vēl priekšā ir daudz siltu dienu, tā ka es domāju, mēs varēsim tā trekni ierakstīt šo septembrī arhīvos kā siltāko kopš Latvijā veids meteoroloģiskos novērojumus. Bet starp citu, jā, tu pieminēji arī tās zemās temperatūras, kā ar salnām, vai tās jau ir bijušas? Nu, tagad es saprotu, šonedēļ mēs par to nedomāsim, bet vispār. Sestdienas rītā dažviet bija no Gulbenes, Rēzeknes, Ludzas novada saņēma ziņu, un pat tepat no Pierīgas bija dažās vietās zāle, pavisam viegli, bet balta. Bet tāda neliela un īslaicīga tā salna bija, jo projām mēs redzam, ka dārzos zied rudens puķis un koki pat lāga negrib krāsoties šoruden, jo ir gana silts, gana mitrs un pēc sausuma vasaras sākumā, kad tiem bija tādi stresa apstākļi, šobrīd augi jūtas ļoti labi. Pēc tam nākamnedēļ septembra pašas beigas un oktobra sākums joprojām izskatās gana silts, ka es domāju, ka būs vietas Latvijā īpaši piekrastē, kur septembrī tā arī salna neieraudzīs rekur bildes no sestdienas rīta. Nu, ja labi ieskatās, var redzēt tādu sīkledus kristāliņu balti uz zāles ir, bet par bargām salnām šobrīd runāt nevar tā, ka dārzos viss, kas vēl aug, diezgan droši vēl šonedēļ un vēl nākamnedēļ turēt. Var vēl slinkot, tie, kuri jau nav pasteikšies novāk. Es starp citu arbūzu ražu pēdējo pagājušu nedēļu novācu. Kad varētu nogaršot? Vēl pēdējais tikai palic. Vēl jāsteidz. Cerības pazuda šajā brīdī. Saprotu. Mums prieks, ka tev labi auga. Paldies. Paldies tom. Paldies tiešām pieskacēji arī. Nu, to, ka būs silts turpinājumā. Un par salnām šonadēļ.